27. jūlijā Latvijas labākie BMX riteņbraukšanas sportisti dodas uz Kopenhāgenu, kur līdz nedēļas nogalē risināsies pasaules čempionāts BMX riteņbraukšanā. Latvijas avīzes žurnālists tikās ar sportistiem un viņu treneri dienu pirms izbraukšanas. Kādas ziņas no konkurenta nometnes visi spēcīgākie būs? Vai tur kaut kādiem arī kaut kādas problēmas ir? Tuvojoties šitam olimpiādai, tad es nevienu nezinu, kas ir ar traumām. Nu, ir tas pagājušā gada otrais Sifiso, tas dienvidāfrikāns, kas nebūs. Bet, nu, reāli mēs pat tādu, nu, viņš nav tāds reāls konkurents, ko mēs uzskatītu par konkurentu. Bet tā es nevienu nezinu, kas sēž mājā ar kaut kādām traumām vai ko es tā kā tur būs pilnīgi visi. Un ir tāds labs sacensību kalendārs, kad visi tiešām var sagatavoties šitām sacensībām. Tā kā, un trase tur ir zināma. Tur nav tā, ka no jauna uzbūvēta, ka nebūs tā, ka neviens netiks galā ar to trasi, jo tā trasi jau cik gadus, trīs jau stāv. Pasaules kausa bija pagājušajā gadā un divus gadus apakaļ. Tā kā tur būs visi tik vienādāki, ka nu, būs ļoti interesants gaidi ar interesantam dievu. Nu, kā BMX fans, es zinu, ka tas būs viens no visu laiku interesantākām sacensībām. Arī pašreizējais olimpiskais čempions Māris Štrombergs atkopies pēc rudenī gūtās traumas un dosies uz pasaules čempionātu. Noskaņojums labs, jā, nu, protams, veselība varbūt mazliet, ja ne pieklibot, tad nu, varbūt viņi nav tur, kur viņi bija agrāk un tur, kur varbūt man gribētos, lai viņi ir, jo ir vēl tomēr gan braucot, gan arī ikdienā mazliet to jūt, gan to plecu, gan tā roka, tā kā. Tā kā jā, nu nav tā kā gribētos, bet pa lielam, kā es teicu, noskaņojums ir pozitīvs un braukšu tur un te jau redzēs. Vai tu jūties fiziski un psiholoģiski tik stiprs, lai cīnītos par titulu aizstāvēšanu? Es domāju, jā, nu es esmu tik gatavs, cik gatavs, cik var būt divos mēnešos pēc 5-6 mēnešu neko nedarīšanas principā. Viena lieta ir treniņa rezultāti, treniņos uzrādīt tie laiku un tādas lietas, bet otra lieta ir aizbraukt uz mačiem, tas ir pavisam kaut kas cits. Un arī pat pirms pirmajiem mačiem, kad es iesāku sezonu, treņos it kā es jūtos labi, bet aizbraucot uz mačiem, likās, nu, kur tas viss darbs pazud, nu, kur viņš ir, un tas vienkārši, tas viss ir galvā. Un kā es arī vienmēr saku, kā es, tā ir tava, tas ir tavs motors, un ar galvu tu to motoru darbini. Tā kā tur abām lietām jābūt balansā, un labi jākomunicē vienam no. Lielas cerības tiek liktas arī uz daudzsološo BMX riteņbraukšanas sportistu Edžu Treimanu, kurš šīs sezonas Eiropas čempionātā jau pierādīs savus spēkus izcīnot sudraba medaļu. Kā vērtē šo sezonu? Esi ļoti apmierināts Eiropā. Sudrabs pareizi? Nu, mērķis bija izpildīts par 100%. Mērķis bija trīniekā tikt. Tā kā otrā vieta ļoti labi. Viss kārtībā šo sezonu viss iet tā kā pēc plāna, varētu teikt. Par kādiem mērķiem tu brauc pasaules čempionātu? Nevar jau tā baigi plātīties, tad nepiepildīs. Tā kā es nevienam vēl neesmu teicis neko tādu par mērķiem. Bet, nu, augsti mērķi. Eiropas un pasaules līmenis mums tik daudz neatšķirās. Ne. Ir tikai vairāk tie labie braucēji, bet, nu, nav tā, ka tur Lambergs atbrauc un tur daži džeki nav uzvaram, bet, nu, viss būs labi, es domāju. Valmierā tu te izgriezi arī vienā dienā pogas Mārim. Vai tas tev kaut kādu pārliecību dod šitādu maču, vai tu apzinies, ka Māris varbūt nav tajā super formā šobrīd? Nu, mēs visu laiku arī kopā trenējamies. Un nav tā, ka tur pirmo reizi braucām mačos, bet, nu jā, bija tā, patīkam bija viņu vinnēt. Nu, bet, nu, protams, viņš jau nav jā, atgriezies vēl pas visiem 100%, bet, nu, nemaz tik lēns viņš nav.